Vienkāršā pagātne angļu valodā. Vienkāršo pagātni lieto, lai runātu par pabeigtām darbībām pagātnē. I read a book yesterday. Par notikumu gaitu vai secību pagātnē. I finished work and went home. Par faktiem, vispārinājumiem un ieradumiem, kas nav vairs patiesi. I lived in Spain for 2 years. Vienkāršās pagātnes laika apstākļa vārdi vai tā sauktāji signālvārdi ir yesterday, ago, on, when I was, last, in, for, un tie var norādīt gan konkrētu laika posmu vai tā ilgumu. Darbības vārdi iedalās regulārajos un neregulārajos. Regulārajiem darbības vārdiem vienkāršajā pagātnē pievieno galotni id vai d, piemēram, love, loved, watch, watched. Toties neregulārajiem tā ir otrā darbības vārda pamatforma, un tā ir jāiemācās no galvas, piemēram, eat, ate, sleep, slept, go, went. Regulāro darbības vārdu pārveidošana. Ja nenoteiksmē darbības vārds beidzas ar i, tad pievieno galotni d, piemēram, like, liked, smile, smiled. Ja ir īss patskanis un līdzskanis, tad pirms id galotnes līdzskani dubulto. Stop, stopped, plan, planned. Ja pirms līdzskaņa ir vai, tad pagātnē šo vai pārveido par ai un pievieno id galotni. Try, tried, cry, cried. Ja vai atrodas pirms patskaņa, tad vārdam vienkārši pievieno galotni id. Play, played, stay, stayed. Ja pēdējā zilbe nenoteiksmē ir uzsvērta, pagātnē pēdējo līdzskani dubulto un pievieno id galotni. Prefer, preferred, fulfill, fulfilled.